Čau! Esmu Sergejs Timoņins, viens no Kino Kults un Kino projekta Spektrs veidotājiem. Un jau pāris gadus man ir bijis tas gods vērtēt izfilmu konkursa Tumšā bilde darbus. Darbi ir bijuši fantastiski, interesanti un tos vērtēt man ir bijis tīrais prieks. Bet es zinu, ka jūs varat vairāk, tā kā droši domājiet, filmējiet, režisējiet un iesniedziet savus darbus arī šī gada konkursam un tiekamies Tumšajā bildē. Sveiki, es esmu Amanda un es pārstāvu Rīgas starptautisko kinofestivālu. Šogad es pievienošos festivāla Tumša bilde žūrijai, lai izvērtētu iesniegtos darbus un izvēlētos labākos no tiem. Kino māksla ir tā māksla, kurā mēs runājam miljonas valodās vienlaicīgi. Vienlaicīgi arī tas ir ļoti demokrātisks mākslas formāts, un tāpēc es aicinātu ikvienu izmēģināt savus spēkus tajā, izveidot savu pirmo filmu un iesniegt to festivālam Tumša bilde. Labdien, jaunieši! Mani sauc Sergejs Musatovs, esmu viens no projektu Kino Kults un Spektrs veidotājiem, un es aicinu jūs iesniegt savus darbus konkursā Tumšā bilde. Jo labākais, kas var notikt, ir jūs kļūsiet par jaunu Martinu Scorsese vai Vesu Andersonu. Tieši tā, tie režisori sāka arī ar īsums formātu, un tas ir labs formāts, kur izsēcē savus spēkus, saprast savas kļūdas un pēc tam ķerties jau klāt pie pilnmetrāžas filmas. Tāpēc taisiet savas īsumas, iesniedziet konkursa un tiekamies Tumšajā bildē.